to the U.S. We rockin' this contagious, monkey business outrageous. Just confess your girl admits that we the F-R-E-S-H, we fresh. Nu viņiem atkal būs ko brīnīties, cik galdi pilni ir atveidienu. Tie tādi savādi. Mamiņa nepatīk, kad mūsu princei bija jāprecas, šis jaunais karalis ar augstprātīgs. Lūk, kur nu pat tie visi lejā stāv un pildi apbrīno. Tā ir raša tauta, karaļa verēks un kliņšu vaga. Šis jautro viesu bars iet apkārt trošinādams, viss smiešs nu beigts. Es arī klausos. Es saku, tas nav labi, man tā dairs. Vai es svešo buļu ievērojis? Kas līdz atvesta? Lūk, kur tā sēd? Es visu laiku viņu noskatījos. Tā sēd kā tēls un pat nepakustas. Nāc tuvāk, iesim viņu aplūkot. Lūk, kā tā sēd? Nezvai dzīva? Ei, kur Guna? Man jums sacīts, ka viņa ir šeit manāla. Vai tu meklē burvi? Viņa ir lūk tur? Es esmu šeit, mans bērns. Es zināju, ka es tev vēlreiz sastapšu. Ko izbijies? Nāc tuvāk, bērns, lai varētu tev apkalt. Vai es tik sveša tev? Es, tava Guna. Tu esi sveša, jā. Tu esi sveša. Ko vēl tu bīsties? Tev esmu es laba. Vai tu no manis aiziet gribi? Ak, Guna, saki, kas ir noticis? Daudz, daudz, mans bērns. Kas nav vairs pārgrozāms. Kur ir tavs šķidrauts? Viņš man atkal ir. Un viņš, un es atkal esam viens esams. Tavs baltais šķidrauts sarkans, asins sarkans? Vai viņš vairs rāda brīnišķīgo gaismu? Man gaismas nav, bet man ir liesmas. Liesmas. Tu pati visa it kā liesma, dedz, bet es tevi mīlu. Un kādēļ vairs nav tā, kā senāk bija? Tas jau tik sen. Ak, ko es redzu, Guna? Gabaliņš no tava dzidrā baltā šķidrauta? No mana baltā šķidrauta, kad pirmo reizi tā man aizskā, šis mazais gabaliņš vēl glabājās. Nu ņem to, bērns. Tu man to atdod, Guna? To dod tev, ej mani izlīdzi. Man šis dārgums. Ej, mans bērns, un lai cik dziļā miegā viss vēl dus, un lai cik dziļā ziemā zemi klātu, no durvīm ej uz durvīm, ej un klauvē. Ak, Guna, tā atkal esi tu, Guna. Tagad ej, mans bērns, šeit ņem šo skūpstu, ar to es atvedos no sevis paši. Bet, Guna, tu, uz kurieni tu ej? Es eju tur, kur vēta nāk un iet. Es raudāt negribu, nē, nē, es iešu, es tava mantiniece gribu būt. Es tevi, Guna, meklēju. Tu mani? Vai man jau manas mākslas radīt būs? Kā nāve skaista un kā liktenis augsta. Ja tu to zini, ko tad mani meklē? Kas velk mūs bezdibenī lūkoties, es tevi lūkties nāc neesmu. Es zinu, tu nekad nepiedotu, priekš manis tava mīla mirusi. Mēs, tu pats, tu nonāvēji. Tu to samini. Jā, gan, es pats biju, bet viņa samīdams, vai arī zini, ko līdi saminu? Kā man to zināt? Es arī neprasu. Tu neprasi, jā, tāds vienmēr bijis. Neko no manis tevim nevajadzēja, bet tevis samīdams es saminu pats sevi līdzi, to sacīt gribēju. Nu, tu to zini. Brīnies vien, un tomēr es ar savu tukšo es. Tas bija naids, ko tu par mīlu sauc. Bija naids, no paša sākuma. Par mīlu vai par naidu? Tas viss viens. Tas neprasa pēc mīlas un pēc naida. Un smagi
saviem soļiem iet mums visiem pāri. Tad dar liktenes darbu. Šais esmu. Ņem mani, nonāvēr, ja tev ar to ir gana darīts. Nē, mans princ. Ej, tu taču šurpu nenāc, lai mirtu. Tu nonāc svinēt kāzu mīlest. Jā, kāzu mīlest es gribu svinēt. Tev jau nāc man līga. Nāc vien, laiks apskrien. Kāds tu jautrs, princi, tavs laiknos mani gluži atbur. Nu vīna gars ir tavam garam atkal liek atbrīvoties, tu kā agrāk esi, tavs drums sāk man jau nepatikt. Tad tas no tevis pielips man būs. Viņš visur apbūr mūs, vai ne, mans karal? Ak, nāc pie mans krūts, mans saldais princi. Nāc savu godu krēslā nosēdies. Tā labi atzvelies. Ha, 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 ha. Kas tev tā atkal smieties liek, mans dārgais? Man prātā nāk, kur pirmīt ieraudzīja, kā plats svarda saulē gozās. Lai dzīvo augsti mūsu karaliene un jaunais karals līdzi, augsti, augsti. Uf, tā nu beidzot mies, mēs būsim droši. Raug, nu var atlaisties kā dūņu guldā. Lai dzīvo karals Stargals, saticība un miers, lai abas valstis savieno. Šurp vairāk vīna, un kur ir mūzika, kur dejotāji? Jā, mūziku, kas te tik baigi? Šurp jautrais bars ar saviem smuģiem stāviem, kā baltas puķes vējā līgojas. Vīrojas ap galvu, lai valda prieks, viss iznīgs un zūd, viss dzīvē nieks. Tas jautri gan, bet pārāk strauji, kā puru liesmas sīts un trīs priekš acī, lai labāk tagad sākam citu ko. Nu, burve nāc, nu, tu mūs pajautrini. Sauc savus garu šurp liesmiem diet. Es ļauju vaļu rīkoties kā tīk. Bet cik tu bāli savā augunas ļērbā? Lai sulaini tev kausu vīnas niec, dzert kādu malku. Vīnu būs tai dzert, un kāds tev atkal šķidrauts? Asins, asins, dzer es tev saku. Vai grib projām vien? Nāprāt, jums viss izdarīšu. Vai tev mīli dzīvība? Es mīlu, tik to, kas ir neiespējams. Es prasu vēlreiz. Vai tu dzīvi mīli? Es mīlu to, kas nav vairs sasniedzams. Vēl laiks. Tev nāvi, draugi. Es tevi mīlu. Krīti līdzi tad. Kas tas? Vai viņa durvis noslēdza? Tu, Karlien, atļauj man vaļu, lai man gari iekšā jāieslēdz. Ja viņi projām bēg, ņem vien tos ieslēdz. Lak nākat pestīšanas gari, nākat, jūs vaļā pakļaušies spēki gari. Pils dag! Mēs esam ieslodzīti. Nāve! Talējā upē met atslēgu! Deg, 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 deg! Fokus, fokus, tu virsīji!
ņemt savu algu ļaundari. Tie, kas dzīvot kopā nevar, vai kopā var mirt? Tu, es un Nāve. Vēl labāk, tu, es un Laime. Laime? Mūsu Laime. तुझे यारे आज मेरी गलियां बसाऊं तेरे संग मैं अलग दुनिया ना आए कभी दोनों में जरा भी फासले बस एक तू हो एक मैं हूं और कोई ना है मेरा सब कुछ तेरा तू समझ ले तू चाहे मेरे हक की जमीन रख ले तू सांसों पे भी नाम तेरा लिख दे मैं जीऊं जब जब तेरा दिल धड़के